Vai tava problēma ir tā, ka esi sieviete? Mēs to atrisināsim. Mīlās dāmas un cilvēki, esiet sveicināti podkāstā starp mums, meitenēm runājot ar Džemu Sudrabu. Šis podkāsts saucās Genderu Rapsodī. Mums pašām liekas, ka šis ir vienkārši ģeniāls nosaukums podkāstam, jo tur tā kā ir tā kā Rapsodī, ja jūs redzat, ka mēs tā kā moderns esam, un mēs tur tā kā mūsdienu kultūras tēmām sakojam, un tu kā uz kino tur bijām. Un tad ir Genderi, kas ir diezgan arī skaidrs, ņemot vērā pirmo mūsu viesi, kas ir Ilze Viņķele. Sveicināti, Ilze. Un tad Ilze Viņķele ir bijusi mūsu valsts labklājības ministre un Saeimas deputāte. Un patiesībā arī cilvēks, kas ir ievazājis to genderu sērgu Latvijā. Kādas ir sajūtas par šo? Tā kā ir tā sajūta, ka tu esi infekcijos? Vai, nu, ka ievazā, varbūt, ja nebūtu Kāļa un Karlīnas, varbūt nekad nebūtu genderu. Nu, man reizēm tos komentārus lasot tieši tā arī šķiet, ka tas ir tā kā izdomāts vai cēlies no Kārļa un Karlīnas. Un tā kā mēs esam tāda visas šīs sērgas dzimtene. Un nu, tā kā, jā. Nu, jāsaka godīgi, ka man tā satiecības ar Kārli un Karlīni nu, trāpījās nevilšus. Ja, tas bija tāds gadījumu sakars, nevis plānots, jo tas projekts bija sākts pirms man bija tā laima un atbildība strādāt labklājības ministrijā. Un, kad kolēģis teica, ka ir šāda grāmata, es jāsaka atklāti, nu, man šķiet, ka man ir tīri labā, nu, ko saka, čuis, nu, par ķezām un ko, bet, nu, to es totāli galīgi nejūtu, jo man likās vienkārši normāla grāmata un viss būs kārtībā. Un tad kolēģis, ja es nemaldos tās grāmatas atklāšanas rītā, ja tas bija iepriekšējā dienā, rītā, teica, ka izstās nav labi, ka visi gaismas spēki ir mobilizējušies pret šo tumsas izdzimumu un ka būs reāli tesiņš. Un mēs nu, īsti pat nevarējām iedomāties, kas tas būs, bet bija. Jā. Un tas bija milzīgs šoks, ka man bija jāatzīst, ka es acīm redzot, nu, kā man labs draugs saka, ka man totāli kaut kas pūš garām, jo es nesaskatīju tur riskus tajā grāmatā. Es vispār nevarēju iedomāties, ka to var izlasīt tā. Tā kā tā bija ļoti laba tādā atspirdzinoša pieredze, bet nu šis man tagad ir pielipis līdz nāve mūs šķirs, ja. Tā kā, bet tas bija 2007. Nē, tas nebija tik traki, nebija. Tas bija jau 12. Gads, 12. Gada vasara tā bija. Jā. Tātad, kā tur būtu gadsimt, 7. un 12. Nu, 7. jau vispār tādas trakas lietas, bet 12. Gada viss daudz labāk. Un tagad 18. vispār pavisam labi. Nu, bija tāda manīga sajūta, ka tā 12. Gadā nu, tā grāmata varētu tikt uztvērta pavisam normāli, nu, bez tādā vērtību apdraudējumu sajūtas. Tā kā, nu, tas nozīmē, ka mēs dzīvojam acīm redzot, tad, nu, tas man bija skaidrs apstiprinājums par dzīvi burbuļos, ja? Un pirmā reakcija bija tāda, ka, nu, skaidrs, man gribēs teikt, ka cilvēki vienkārši ir stūbi, nu, ka viņi nesaprot. Bet tad, kad tā pirmā emocionālā reakcija paiet, tu sāc saprast vienkārši, ka nu, cilvēki nav stulbi, cilvēki ir ļoti dažādi. Un ka viņiem acīm redzot, ja mēs nošķirojam nost un to, ko tur, kurš kādus kuponus gribēja sev politiskai darbībai nocirpt tai otrā pusē, tad tā ārkārtīgi asā un emocionālā reakcija bija tādēļ, ka tie cilvēki tic tam. Nu, viņi, acīm redzot, jūtās apdraudēti. Un varbūt tas bija labākais nu, iznākums no tā visa trādrīda. Apzināties, ka ir cilvēki, kuri nu, nevēl jaunu ne saviem bērniem, neko vienkārši viņi ir totāli pilnīgi citādāki. Mm. Un, man liekas, tas interesantais ar šo grāmatu ir tas, ka viņai bija, man šķiet, metiens 400.
Nu, tas ir bibliogrāfisks ratums. Es te mēģināju kaut kādā tā kā plūdzu, lai var ir, es esmu pati. Man nav jāatdzīstās tās jā. Grāmatas. Man nācās nozakt no bijušās darba vietas, jo tur viņi bija. Un es vienkārši, es jau tad zināju, ka viņi būs arī, bet viņi arī ir pazudusi. Varbūt viņas... Bet zin ko, es domāju, ka nu, pilnīgi droši tās grāmatas vairākos eksemplāros, es domāju, varētu būt gaismas spēku templīgot asociācija ģimenam, es varētu varbūt aiziet tur ielavīties un nozakt. Nu jā, nu viņiem tomēr jāturās pie tā. Tas, kaut kādā ziņā tas bija tāds sākuma punkts tam visam, ko mēs redzam tagad. Un mēs tur varbūt runājam tur un smējamies par Trumpu un postpatiesībām un kaut kādām vārprātīgām lietām, bet šis ir tieši tā kā tas brīdis, kur Latvijā mēs, man liekas, redzējām to, ka ir pilnīgi kaut kāda cita realitāte un visi tie, kas sev uzskatīja par normāliem liberāļiem, tā kā pilnīgā šokā bija. Bet kāds ir, es ļoti bieži domāju par politiķiem, cik ļoti grūti ir un ļoti bieži neiespēja vienkārši noturēties un nepateikt, ka cilvēks ir stulbs. Kā, vai to var trenēt kaut kādā veidā? Man ļoti, es domāju, daudziem tas noderētu. Kā to izdarīt? Es mācos. Tas nav tā, ka es esmu apgūst to. Nu, vienīgais triks, pirmkārt, es domāju, ka tas nav gluži specifiski politiķiem vajadzīgs. Tam es īsti nepiekrītu, ka tieši politiķim ir jāiemācās pateikt, ka nepateikt, ka cilvēks ir nu, stulbs vienkārši. Kaut gan reizēm, es domāju, arī politiķim ir jā, ja ir, nu, gan tas ir politiķu pienākums pateikt, varbūt ne, ka cilvēks ir stulbs, bet, ka, nu, ka tā rīcība vai kāda ideja ir nejēdzīga vai stulba, tā kā. Bet tas, kas, manuprāt, ir universāli, ka tā vecā patiesība, ka kritizē idejas ne cilvēku. Es neesmu baigi labu uz to, man regulāri sarnas uz to, ka pamēr gribās domāt, ka nu, par to cilvēku arī nu, nepārāk labi. Bet es domāju, mums Latvijā ir tāda sērga, ka mēs esam tā kā pa glumu drusku politikā. Es domāju, jūs paši noteikti esat pieredzējuši to, ka ļoti reti, kuras runas atšķirās. Ja? Man ir reizēm sajūta, ka ir kaut kāds tādu frāžu katalogs, ja? Kaut kur var paņemt, uzšķirt un likt tās teikumus un pareizos vārdus dažādās secībās. Un to vārdu ir apmēram tagadai ja? Ilfo un Petrova Elačkai, Ļudietkai, kaut kādi 30. Un jūs varat uztaisīt no tiem vārdiem runas visam, kam vajag. 18. Novembrim, 4. Maijam, Ziemassvētkiem. Un es domāju, tas ir savā veidā arī, piemēram, KPV nu, uzvaras atslēga, ka viņi nelieto šito frāžu katalogu. Viņiem ir cits katalogs, kas vairāk uzrunā cilvēkus. Nu jā, Trumpam arī bija cits. Un frāžu katalogs, tā kā pietuvinātāks sabiedrībai, un man liekas, arī viņa tvīti ir tāda. Nu, tāda apmēram tas pats, ko varētu jebkurš... Nu, kā zemes sāls, ja? Jā, nu, apmēram tāda. Bet tā varbūt, nu, mēs kā visu laiku runājam, kad mākslīgais intelekts atņems mums visiem darba vietas, un es vienmēr domāju, kas notiks ar žurnālistiem un tiem, kas strādā sabiedriskajās attiecībās. Un it kā šķiet, it kā, nu, es cik es lasīju, ka tiem, kas sabiedriskās attiecībās strādā, tiem viss būs kārtībā. Bet šī varbūt ir skaidra pazīme, ka nebūs, jo, principā, es tagad tā sēžu, es domāju, ka, ja ir jākļūst par preses cilvēku kādā ministrijā, viss, kas tev ir vajadzīgs, ir vienkārši datubāze ar visām runām, un tā kā AI ģenerators, kas vienkārši saģenerē, tu ievadi nu, laiku, tēmu, un varbūt kaut kādas uzsvaras zemes sargi. Viņš fiks saģinēja. Nu, nesajaukt, jā. Nu, galvenais, nu, jā, galvenais nesajaukt. Ministrijas, jā. Es nedomāju, ka tik bēdīgi ir. Es domāju, ka tā ir kaut kāda tradīcija, kur noteikti var laust. Un es domāju, nu, nākamā valdība, lai kāda tā būs, Dievs, lai mums stāv klāt, tā lauzīs daudzas tradīcijas. Es domāju, ka tur nebūs ģenerēto. Tur, es domāju, spēs tik lasīt, kas būs. Tur pat koalīcijas nebūs. Bet tur viss būs labi un pareizi. Nu jā. Tā, jā.
Starp citu, viena no lietām, es te lasīju tādu rakstu no 1958. gada, kas ir gandrīz vai tā kā 2018. Vismaz runājot par sieviešu tiesībām. Un tur, nu, tur par aktuālo mums visām meitenēm, kā dabūt vīru, jā, protams. Un es jums īstumā dažas lietas nolasīšu. Jo man nav žēl, es nav tā, ka es tur sveci zem pūra, jā. Es varu dalīties, es varu dalīties. Piemēram, draudzējies ar skaistām meitenēm. Viņām vienmēr būs pārpalikumi. Un forši. Nēsā plāksteri. Cilvēki prasīs, kas noticis, un varbūt tas viens no cilvēkiem būs tavs vīrs nākamais. Šis, man liekas, forši tā kā maksimāli liela arī plāksteri turēt tev uz sejas. Tāds vēl. Stāvi uz ielas un raudi. Un man liekas, ka šis forši smejies par vīriešu jokiem. Un man liekas, ka tas ir, kas ir ar sabiedrību nekārtībā. Jo mums visu laiku tiek teikts, ka tā kā, nu vienkārši, nu mēs vienkārši daudz maz, kāds idiots pie tevs pienāk bārā, ko tad uz skaista meitene viena pati sērž? Un tu, man jāiet. Viņš domā, Dievs, es taču esmu mazprātīgs. Un visu laiku mēs smējamies par tiem viņu stulbajiem jokiem, tāpēc viņi domā, ka viņa joki ir smieklīgi. Bet par mūsu jokiem neviens no viņiem socializācijas procesā stāstīs, ka tā kā smejies par sieviešu jokiem, vai arī tev neviens neprecēs nekad. Bet vispār, kāpēc es par šo runāju, tas, ka vēl viens ļoti svarīgs ieteikums ir tas, ka nekādā gadījumā nestrādā darba vietā, kur lielākoties strādā sievietes. Un es domāju, vo, saima. Kur iet strādāt? Jā, vai kā tur būtu, vai varētu dabūt vīru? Mēs tad, nu, meitenes interesējas, teiksim tā. Asking for a friend. Es tā nekad nebiju uz šo iespēju, nu, tādām acīm palūkojusies. Bet es... Nav tā, ka es neesmu redzējis, kas strādā saimā. Bet tur bija arī rakstīts, ka neobligāti, tur bija, šito es jums pateikšu, pagaidu. Ko tas atrastu? Tu vienu laiku? Tur bija kaut kas tāds, tipa neskata vīri no cepures, jā, kad arī neglītie der. Un tas kopā ar šito. Ar to, ka saima? Jā. Nē, nu šis ir tāds neatbildams jautājums. Es nedomāju, ka saima ir specifiski labāka vieta, kur skatīties vīru. No, to tad es... Nē, te saka Aza Bočila, es nezinu. Es nevaru atbildēt šo jautājumu. Jo tās ministrijas atkal, tur tādā ziņā, tur ļoti daudz ierēģi sievieši ir. Tas baigi nedarbojas, lai meklētu vīru, man liekas. Jo tas ir samērā... Bet zin kā, tur es domāju, ka saimā, ka tur tā saimas laulības nav gan debesīs, nu taisītas, ja? Tā kā tur nav labs gars saimā, es domāju, tā kā es laikam neieteikt lūkoties saimā pēc vīriem. Nā, nu labi, okei. Okay. Nu, tad paliek, nu acīm redzot, tehnoloģiju uzņēma ir vienkārši metrētas pēdējais, kas ir palicis, ir jāmācās programmē, bet tas tikai nevis tādēļ, lai pelnītu naudu, bet tikai, lai vīru dabūtu, jo viss, ko mēs metrētas daram, protams, ir, lai aprecētos. Tas ir diezgan skaidrs. Es gandrīz ieteiktu saimu, nu, ja būtu aizvēlās starp saimu un plāksteri, es laikam lietot to plāksteru metodi. Nu jā, bet kā īsti, vai tev ir sajūta, ka sievietes deputātes tiesā vairāk nekā vīriešu deputātes vērtē, teiksim, citiem standartiem? Nu, man, tad iegriezt atbildi, man pilnīgi nav noteikti sajūtas, ka būt sievietē politikā ir grūtāk nekā vīrietim politikā. Es nekad neesmu mēģinājis būt vīrietis politikā, bet, tā kā, bet sievietes vērtē skarbāk. Jo sievietēm politikā liek uzreiz tādas baigās klišeiskos vērtējumus. Nu, milzīga lieta ir, protams, kā tu izskaties, ja? Nu, man tas bija reāli problēmas par to, ka tev sāk tie stila eksperti, kas es atvainos reizēm paši pilnīgiem pūtvēņiem izskatās, ja? Un, ka tāds cilvēks, kas izstās pats, nezinu, no kurienes izlīdzis, viņš komentē tavu zeķu bikšu denu daudzumu un krāsu, nu, tas tā diezgan stūba. Nu, tā apsēstība ar
to, kā izskatās, jā, tur visas nagi, tur frizūras. Un es te saku, ka jābūt baigai sušķē, bet nu, tā apsēstība, man, nu, es esmu to tā diezgan sajutusi. Un, protams, momentā tas pirmais vērtējums ir gandrīz tāds automātisks, tu taču, nu, diezgan gudra. Nu, vispār tas, ka automātiski ir vispirms tas, ka tu skairs, ka, nu, tu nevari būt gudra, tu īsti nevari pieņemt lēmumus. Nu, tā kā defaultā pieņem, ka tu visus lēmumus pieņem emocionāli, ja? Un to gan jūt. Ja, to jūt. Un to jūt arī pat sieviešu politiķu starpā. Nu, tā kā tas ir tādā diezgan standarta situācija. Un tas, nu, tas ir ļoti nepatīkami. Man patīk diezgan gudri labākais, ko var izdarīt. Jā, jā. Nu, jā. Tas, bet, gudra, ja tevi kvalificēja par gudru, tad jau tas ir bīstami, jo tad tu principā pietojies vīriešu kategorijai, ka tu tevi vairs kā uz sievieti neskatās. Un man ir bijušas, piemēram, situācijas, ka sēž tās, nu, sievišķīgās sievietes politiķas un ienāk kolēģi vīrieši zālē, ja. Un tā kā, nu, vīrieši večiem, protams, sasveicinās rokām, sievietēm rokas nedod un man iedod. tad es domāju, nu, tas ir tā kā labi vai slikti, ja, kad nekad nezinu, vai, nu, šis... Bet šīta rokas došana ir kaut kas tāds, ko es daru sistemātiski jau kādus divus gadus. Tātad, līdz ko mēs iepazīstamies, un ir vīrietis, un es vienmēr dodu roku, un es saku sveicināt. Un tas, man liekas, tam nevajadzētu būt radikāli, bet katru reizi man tāds saka, ka Dievs vienkārši, kur ir mans piemineklis sieviešu tiesībā. Jo man liekas, ka es baigo sasniegumu izdarījusi, un tas arī liek, bet tā vai tā, turpin man, ļoti bieži man turpin izslēgt, nu, viskaitinošākais, protams, ir tad, kad ir daudz vīriešu, nu, vai, labi, nav svarīgi patiesībā, cik daudz vīriešu, cik daudz sieviešu, bet beigās sanāk tā, ka vīrieši sasveicinās, pat, nu, čau, un ar sievietēm viņi pat tā kā, ar mūsu, nē, tā kā mēs sveicinās. Nē, nu, tā pamā. Nu, tā bet, kā, bet zini, kas vēl ir, nu, kā, iedod roku, ja? Iedod roku, un tad pirmā reakcija, kāds tev uz rokas spiediens? Es saku, jā, man trīs dēli, jā. Tā kā. Un arī, nu, pat tas, nu, vai jūs esat daudz dzirdējuši, ka vīrietis vīrietim komentē, nu, rokas, nu, izņemot, ja tas nav Jānis Naglis, kurš patiešām saspiež roku tā, ka domā, ka tev acis izsprāks no pieres, bet visos citos gadījumos es neesmu novērojuši, ka vīrieši komentē otra vīrieša rokas spiediena stiprumu, jā. O, kāds maiks. Čau, Jāni. Nē, nu, tas jau var tā drusku uz robežas, jā, žādi komentāri, bet... Nu, nesam. Jā, bet principā to stiprumu nevērtē, jā. Sievietē tas ir tā, ka, nu, arī, es nezinu, kāpēc, kas ir tik pārsteidzoši vai sagaida, ka tu tā kā plaušu tos vai kas, bet... Cerību, ka noskūsīs, bet no labi var arī. Jā. Bet tas ir ļoti arī es arī varu teikt, ka man ir bijis tā, ka man, nu, saspiež to roku un tur un krata, un man ir gredzens, un man saspiež to gredzens starp pirkstiem, un tas ir tik šausmīgi sāpīgi. Bet, nu, tu turies. Pēc celi, nu. Jā, es neko. Tu turies, tas ir izpriekš sievietēm nākotnē, nākamajām paudzēm ciešanas. Un tā, tas ir tradis. Bet man liekas, ka šitas būtu jādara visām mums visu laiku, un tad varbūt kaut kādā brīdī tas izmainīsies. Jo man liekas, ka tur ir kaut kas arī tāds, tīr par statusu, nu, tas, ka ar mani nesasveicinās, tas nozīmē, ka es... To var praktizēt, nu, mums ir, nu, tagad politiskā partija, kurā es esmu, ir atklāti liberāli. Labi, cik mums tur iznāk praktizēt to liberālismu, varētu vairāk, bet, nu, vismaz tā iecere tāda ir bijusi. Mums bija tagad viena tāda konference brīvdienās, un, kā teikt, es gribu teikt, ka, nu, Viss kaut kur vēl ir ko darīt, un mums viens kolēģis pieceļās un komentē tagad to pāra frakciju un saka, nu jā, mums tur trīs sievietes ir, un es jums, dāmas, gribu teikt, pucējaties, esat tāpat tik smukas kā Ināra Mūrniece. Krinč! Jā, bet tas, ko es gribu teikt, ka, nu, tas ir ļoti dzīvi, un es pat domāju, ka tas cilvēks ļaunu nevēl, bet, nu, tas ir veids, kā viņi domā. Man šķiet, ka tur mēs katra pati sev varam
izdarīt apņemšanos, ka taisnu nulles tolerants. Ja tev tāds komentārs ir, tad tu vienkārši vienmēr sistemātiski paņem un pasaka, ka paldies par padomiem, bet mēs paši tiksim galā ar savu pucēšanos. Ja? Vai, ja tev nedod roku un tev šķiet, ka tas nav pieņemami, es domāju, tur nav nekādas drāmas pateikt, nu, ka tas jādara. Bet nu, viena no lietām tā, nu, ir tā, ka man kaut kā ir izstrādāsies tāda automātiskā reakcija uz stulbi. Nu, teiksim, ja man kāds teikt šādu komentāru, tas, ko es darītu, es ķiķinātu. Es nezinu, kas man tur to ir, ja es vienkārši, tas ir mana aizsarga reakcija. Tā kā... Un viņš domā, nu, pareizi vien ieteicis. Jā, jā nu, šitā sapratis maz kaut ko ir no dzīves. Un es ar prātu saprotu, šis ir vienkārši, ko es daru, tas ir stulbi, bet ir jau pa vēlu parasti. Nu, ko tad es tādā sākumā ķiknāšu, teikšu, lūdzu, izturies pret mani ar cieņu. Nu, ir jau par vēlu, tas ir noticis. Bet mans jautājums ir tāds, ka tā kā tikt galā ar tādiem... Nu, vai tā nav tā, ka beigās tu esi tā kā, protams, viņķeli atkal. Nekas viņai nav labi, neko nevar ieteikt. Mūžīgi ar savu genu. Negācijā. Nu, mētens pasmaidiet. Nu, kaut ko tādu. Nu, es domāju, ka tur ir daļā mana personiskā šarma, kādēļ man ļoti līp šādas lietas klāt. Kā es domāju, tur daļa slēpjās kaut kamī, ka Es pati personīgi nemāku pateikt to, varbūt mierīgāk, varbūt mazāk aizskaroši, varbūt mazāk kontroversāli, un tas man līp, bet es esmu pilnīgi pārliecināta, ka absolūtajam vairākumam sieviešu ir prasmes, talanti pateikt to ļoti noteikti, bet bez papildus nevēlamām blaknēm. Tā kā es domāju, tas ir nu, mūsu pašu darīšana, kā mēs praktizējam arī norādīt uz lietām, kuras mums nav pieņemamas. Tādā ziņā varbūt palīdz būt par nu, saimnes deputātu vai vismaz būt tādā vidē, kur tev bieži šo saka, jo tad ja tev reti, kad nu, saka kaut kāds aizspiešu prāzes, tu, jā, tev vienkārši, tu tā kā, man ļoti bieži ir tā, ka kaut kas ir noticis un es tikai pēc tam, domāju, ah, šis nebija labi, šī nebija laba situācija, man viņu vajadzēja apstādināt, bet jau ir pa vēlu, ir 4 stundas pagājuši, nu tā kā klasika, kur tu vienkārši zini, pēc tam vakarā izspēlē šo situāciju, un tu točni zini labāko, asprātīgāko atbildi, kā vajadzēja pateikt, bet īsmā tu esi ķiķinājis tajā vietā. Tā, bet, nu, kad tā biezā āda uzvēl kaut kā ar lielākai daļai. Nā, es nedomāju, ka biezā āda ir risinājums. Nu, bet, kaut kad tu spēji tā kā kaut kā ziloņu mātis, nē, tas ir ass prāts, biezāda, atkal ir tā, ka tu nelaid to klāt un nesajūti. Es domāju, drīzāk ir tā trenējamā lieta ir ass prāts, ass reakcija, bet noteikti ne biezāda. Būtu diezgan traki, ja mēs vienkārši kā atbildu šādām lietām saudzētu biezas ādas un tad... O, es domāju, tur ir tādas komplikācijas, nevienmēr, tas sanāk tādas ziloņu mātis kopā noņem tās ādas. Nu, viena otrā stīga stiežu roku. Nē, nu, tad man piedzerās vai napraudās. Nē, es domāju, ka tas pareizais balanss ir plāna āda, nu ne plāna, bet jūtīga āda, asprāts, ātra reakcija un, nu, un tā, lai pēc vārda nav kabatā jāmeklē. Varbūt zālē kāds jautājums? Kā ministrē arī tas pats tāpat attieks, un vīrieši tā dīvaini izskatās? Vai pret ministrēm dīvaini izskatās? Es esmu novērojusi, ka jā, bet tur ir daļa arī nu, pašu izvēles, kā tu ļauj pret sevi izturēties, vai kā tu aicini pret sevi izturēties. Mums, piemēram, man bija tāda kolēģe, ar ko strādāja kopā, un visu cieņu patiešām ļoti smuki gaumīgi ģērbās, jā, un nu, tā kā pucējās un iznesās, un tā kā kaut ko pateica, un tad nu, es te pasaku vienkārši, nu, komplimenti tev skaisti žakete, jā, un es pati arī, jā. Nu, un šitas te, un ja tu tā dari, nu, skaisti, ka tu, nu, tā kā savā veidā saki, nu, redz šitā mēs te, jā. Ja ieņem to tradicionālo sieviešu vīriešu lomu,
tad nu, man arī īsti neceļās ar pilnu tādu duku tos večus vainot. Ja? Nu, tā ir divu plūsmu iela. Ja? Vispār, nu jā. Bet vai... Jā, par to... Es domāju vienkārši par to, nu jā, kad... Nu labi, es nekomentēšu šo to. Nu saka, saka, saka. Nu redz, šitas ir tas brīdis. Saka, saka, saka. Jā, jā, paldies. Bet tur ir kaut kā tāda... Es lasīju to vieno pēdējiem blogā ierakstiem, kas bija pēc Amerikas, un kas bija drusku bija nu, iezīmē to ko tu jau iepriekš teici par to, ka sveši cilvēki, ka tu kļūsi par politiku pēkšņi privātajā dzīvē, un sveši cilvēki kā analizē tevi apģērbu, ko tu nekad viņiem neesi prasījis, lieciet man mierā, ja? Bet viņi tomēr šo tad kā dara tā, it kā tu viņiem būtu lūdzis palīdzību beidzot, taču glābiet man no manu nestilīgumu. Un par to, ka Amerikā ir drusku citādāk. Un bija tēma par zeķu biksēm. Mm-hmm. Varbūt tu vari drusku pakomentēt to. Jo, nu, tur ir tā, ka tas apģērbs, tas ir šausmīgi trikī, man liekas, par sievietēm. Jo vīriešiem ir diezgan, principā, tu vari nopirkt divus cienījumus uzvalkus, lai gan es godu vārds nesprotu, kāpēc mūsu politika tā vai tā nav spējuši šo lielākoties izdarīt. Bet, nu labi, tātad, principā, tas ir vienkārši. Tu aizēji nopērts varbūt pat vienu uzvalku, un tu viņās valkājies visur, un viss ir kārtībā ar tevi. Bet sievietēm nemaz nav tik vienkārši pēc tam divreiz ar vienu to pašu kostīmu. Kurai izdevās šo nesāt labāk? Un tam līdzīgs lietas, un nejot, nedodies, dāmām nekad nav briesmīgākas lietas, kā vienā un tajā pašā vakarklētā atrasties vienā un tajā pašā pasākumā. Divām kopā. Nē, nu tas ir stūgi, nu būsim atklāti, tas ir stūgi. Jā, bet tu nekad nevar zināt, nu, jo tur arī višķi ir tas aspekts tas par to dārgumu, vai ne? Nu, jo tev ir dārgāks drēbs, jo ir mazāks risks, ka kādam būs dublikāts šo pašu drēbu. Tev jāzog, vai tad tev vajag atrast to sapņu partneri ar māju mežu parkā? Jo par, nu, pilnīgi nopietni, jo ja mēs lūkojamies uz to, ka, labi, es varu tikai par savu redzējumu runāt, es ļoti labprāt gribētu, lai Latvijā valdībā strādā cilvēki, kuri, izņemot, ja viņi nav kaut kādi ģēnī, kas ir kaut kur dzīvojuši neviena nezināti un nepamanīti un vienkārši kaut kā uzķerti un strādā valdībā, ka tie cilvēki ir, kas, nu, plus mīnus kaut ko ir savā dzīvē izdarījuši, apliecinājuši, es nezinu, noturību pret klasiskajiem tur varas naudas kārdinājumiem, ir varējuši izdarīt profesionāli kaut ko, un ir noteikti pieredze. Ja. Es nelietošu vecumu skalu, jo tas ir dažādi, bet, nu, tādā tiem cilvēkiem noteikti bagāži. Tas nozīmē, ka viņiem visdrīzāk ir noteikts dzīvesveids, kaut kādas hipotēkas noteikti pret legāliem ienākumiem. Un ar ļoti lielu varbūtību tā ministra alga ir mazāka nekā viņu civilās dzīves ienākumi. Un ja mēs gribam, lai šie cilvēki nāk, un es, piemēram, gribētu, lai šādi cilvēki nāk strādāt Latvijas valdībā, ja tev uzreiz ir jautājums, sevišķi, tu esi sieviete, tak tās drēbes šausmīgi maksā. Es domāju, ka visas no jums ir piedzīvojušas, jeb daudzas situācija, ka tie ir veikalā, skaties, un tev pēkšņi tā kleita uz tevi runā. Un principā tu vari viņu neņemt no tā plaukta ārā, jo tu zini, ja viņi uz tevi runā, tad viņi arī maita maksā. Ja? Un tas ir, nu, man tā ir standarta situācija. Ja? Un tu vienkārši nevar atļauties, ja? Tās to apģērbu. Un tad, nu, tad ir baigi traki, nu, tad... Tad atkal jautājums, un ja mēs radam to spiedienu kā sabiedrība, ja, sakot, nu pas cik smūks, un tas kostīmiņš ir tāds, un kādas kurpes, un vēl kaut kas, un soma, un, nu viss baigi superīgi, vienkārši 10 punkti no 10, tas savā veidā, nu, rada spiedienu tam cilvēkam, nu izņemot, ja tu neesi gatava iet baigi pret spalvu, un teikt, tev neinteresē, ko par tevi runā galīgi sabiedrība, kaut kā to jautājumu risināt. Ja tu nevari risināt nu, no algas, un ja tev nav tas princis ar to māju mežu parkā, ja, un ja tu esi jūtīgāks pret to spiedienu, tad atliek viens, es atvainojos zakt. Ja, nu.
Es nesaku, ka jāzog apģērba dēļ, bet es noteikti ieteiktu pavērot. Es noteikti ieteiktu pavērot, kas Latvijā principā netiek darīts, sevišķi pret sievietēm politiķēm. Nevis to apģērbu, cik tas ir smuks un kā piestāv, bet cik tas apģērbs maksā, cik ir konkrētās ministras ienākumi deklarācijā, un vai to kostīmu pie dārgas Rīgas dārgākā šuvēja šūtu, kas maksā. Elementāri, teic, guči autums metrā maksā 120 eiro uz augšu, šuvēja bez 500-600 eiro tev kostīmu nesašūs, pasties kā kolēģi maina kostīmus, sarēķini, cik tas ir, pasties pret viņas deklarāciju, man gali neiet kopā. Kurš pētnieciskais žurnālists Latvijā kaut ko tāds dara? Es nestučīju, es nesūcos. Es vienkārši saku, ka tā arī ir viena indikācija, ko var darīt. Tā ir, jo nu, kaut kādā brīdī ir jāizvēlās tās prioritātes. Man liekas, tajā blogā, ko tu rakstīji, bija par to, ka ir tā izvēle, vai tas jaunais kostīms vai brīvdienas ar bērniem. Man liekas, absolūti skaidra atbilde. Jā, kostīms. Bet tas ir tas, ko man liekas, Navalnijs dara Krievijā, kur viņš vienkārši Instagramā nostalko Medvedjevu, viņa kedas, un pēc tā, tā kā pēkšņi uztaisa 40 minūšu atmaskojošu video. Un, nu jā, tas tā, tāda ideja, Ingai Spriņai, tā. Bet nu, ir vēl viena lieta, par ko sievietes tiek ļoti tiesāts, un man liekas, ka arī tev par to bija jācieši, ir tā kā, tātad, Nu labi, es tagad drusiņi vienkārši dodiet man 5 minūtes rantam, ja? Tad, man ļoti patīk 5LV, bet šī gada akcija, vienkārši katru reizi, kad es to dzirdu, es vienkārši nevaru, man vienkārši grib skliekt. Tātad kārtīgi reizi paldies Dievam, kāds ir uztaisījis un finansējis akciju, kas atgādina vecākiem, ka vajadzētu pavadīt laiku ar bērniem. Ak, Dievs, vienkārši nebūtu šīs akcijas, man tas vispār prātā nebūtu ienācis. Es vienkārši klausos šajā... Vau, wow, jāpavada laikas ar bērniem, kā man tas agrāk nav ienācis prātā. Vienkārši, vai, nu, Narvesena akcija, kur tēviem aicina lasīt. Nu, labi, varbūt, ka tiešām tie tēvi, nu, labi, es neesmu baigli, varbūt, super, tā kā iekš vīriešu tiesībā, bet man, es, ja būtu vīrietis, es būtu ļoti aizvainot. Nu, viņi taču nav debīli, viņiem ir ienācis prātā, ka var palasīt, bet nav vajadzīga Narvesena akcija lasiet tēvi. Nu, tas ir vienkārši tik stulbi un vienkārši uz šī te izbrauc, kas vispār nepalīdz, jo tā ir sūdīgi, nu tā kā strādājošiem vecākiem ir sūdīgi, jo ir jāstrādā, ir viss šis spiediens, nedod Dievs tev vēl hobī kaut kādu un aizraušanās, tad, protams, ka tie, nu, un tad vienkārši tas viss ir šausmīgi intensīvi un šausmīgi daudz prasa no tevs psihoemocionālos resursus, Un vēl šāda te akcija, kas tev vēlreiz atgādīja, ka tu esi, nu, nekam neesi derīgs īstenībā, ka varētu būt labāk. Tā, cik slikta māte esi bijis tu kā ministra? Nav tā, ka oponenti nav to pamanījuši? Nu, man ir trīs dēli. Vecākam ir 25, jaunākam ir 15. Un ir bijuši periodi, kad es esmu bijusi slikta mamma. Iepšu drīzāk neprasmīga mamma, un tas bija tad, kad man 21 gadu vecumā piedzima pirmais dēls. Un tas, ko es varu ieteikt no savas pieredzes, nevajag bērnus 21 gadu vecumā, izņemot, ja jūs noteikti zinat, ka jūs esat tam gatavas pašas vai kopā ar savu partneri. Jo, manuprāt, tikmēr, kamēr... Tie vecāki nevar paši sev atbildēt uz jautājumu sakrālo, kas es esmu. Tas bērns, nu, kļūst savā veidā par ķīlnieku vai instrumentu, caur kuru risina to jautājumu, kas es esmu. Bet es esmu progresējusi un es esmu uzlabojusi savas mātes prasmes, jo ar to nepiedzimu. Ne, varbūt kāds piedzimis, bet es noteikti nepiedzimu ar zināšanu, kā būt mammai, es to iemācījos. Diemžēl pārsvarā no savām kļūdām, būtu gudrāk būtu mācījusies no savas mammas kļūdām, bet es nolēmu iziet to normālo ciklu caur saviem grābekļiem. Tā kā tā atbilde ir, ka jā, es neesmu bijusi mamma teicamniece, bet ne ministra laikā. Mani sliktākie mammas laiki ir bijuši 21 līdz 20
piecu gadu vecumā, kad mums piedzima otrs bērns. Ministra laikā man bija, ne jau pēc ministrēšanas, bija nu, laikam absolūti traumējošākais. Es domāju, pat varbūt viens no traumējošākajiem notikumiem man dzīvē vispār, kad manu vecāko dēlu izvazāja ar vienu kaut kādu stūbu vecu viņā privāti taisītu video. Un tas ķezīgākais, ka tas vecākais dēls, pret kuru es arī biju, nemākulīgākā mamma, mums ir buika ar īpašām vaicībām, kur mēs esam kaut kā varējuši tikt galā, ka viņš ir varējis izmācīties parastā skolā, un viņš ir pietiekami sekmīgs, un viņš ir sevi atradis. Un, protams, kad sit pa tādām vietām, tad tā reakcija, es nezinu, varbūt kāds pamirst, man bija tāda reakcija, ka es varētu iet un vienkārši nu, sist pretī, nu, neskatoties. Tagad tas ir, ko jārēķinās, bet, protams, tas nav tikai specifiski politiķu tas. Un tā man ir bijusi arī ļoti skarba mācība par to, ka ir kaut kādas no absolūtas tabū tēmas, jebkuram, pat visdraņķīgākajam politiķim. Ja viņš ir sitams, ja viņš ir velkams uz āķi, tad tikai viņš. Un neviens vairāk. Ne viņa bērni, ne viņa vecāki, neviens. Izņemot, ja viņi darbojušies grupā, nu, piemēram, ja? Ja viņi kopā ir, es nezinu, šiverējuši par iepirkumiem, tad jā, un ja tie cilvēki ir pilngatīgi, bet citādā veidā. Un tas, ka jūs nekad nezināt to vēsturi aiz muguras. Ja? Un tas, kas varbūt izskatās kā tur tajā video, kur man tas puika kaut ko lamājas, es piemēram neesmu varējis noskatīties, kur viņš lamājas un kaut ko rupjojies un tā. Jūs nekad nezināt to kontekstu. Nu, izņemot, ja jūs zināt, ka jums ir pilns konteksts. Un tad nu, tas sāpju apjoms, ko šādā veidā var sagādāt citiem cilvēkiem, es to nenovēlu pat viss. Nu, es to nenovēlu nevienam cilvēkam. Lai ko es domātu? Šāda veida sāpes. Jā, un tad man bija sajūta, ka es varbūt neesmu baigi laba mamma, ka es caur savu dāru, nu, caur savu, ka viņu sit manis dēļ, ja? Tas ir tiešām šausmīgi, un man liekas, ka nu, tur ir drusku laikam darbojas tas, ka iedodiet cilvēku pantu atradīsim. Nu, es drīzāk jau, es domāju, sevišķi tagad sociālo mediju laikmetā var atrast gandrīz jebko, gan par cilvēku. Gandrīz par jebkuru. Jā, bet man liekas, ka ir kaut kādas sarkanās, bet mēs nekad nezinām, kurš ir tas, kurš nopludina kaut kādu informāciju. Bet tā ir tā otras puses izvēle. Tad, nu, vai tev ir jau kādi morāli standarti, nu, vai ir kaut kādas līnijas. Un man ir, nu, es esmu mēģinājusi nodzīvot līdz savai šodienas dzimšanas dienai tā, ka ir noteikti sarkanās līnijas, un pat, ja es tās nekāpju pa, un tas nav par saskaņu nekādā gadījumā, tā gan ir līnija, ko es ļoti labprāt pārkāptu, ja godīgi. Bet ir kaut kādas, nu, tā kā vērtību un morālās un principu līnijas, kuras nepie kādiem apstākļiem, pat, ja man ir ļoti, ļoti, ļoti smagi, es nekāpšu pāri, jo es domāju, ka kāpēc tā nav atgriešanās, un kāpēc tā es pazaudēju daļu sevis kā cilvēka. Es pazaudēju savu cilvēcību kaut kādu. Un tas, domāju, tad labāk ņemās un uzkaujās tāpatās, bet nelieto tādas metodas. Bet vai politika maina cilvēku? Vai ir iespēja, ka nē? Maina? Var mainīt, nu, sagraujot un var mainīt uz labu. Kā pilnīgi jebkas, nu labi, tur ir drusku vairāk to kairinājumu un kārdinājumu un kaut kādu specifiku profesionālo, bet es domāju, ka un
es tagad drusku paģitēšu, tā kā jums jūtat kāds sevi vēlēšanos pamēģināt politiku. Noteikti dariet to, jo es esmu pati redzējusi, ka kluži otrādi cilvēki izejot cauri tiem apstākļiem un tiem visiem kārdinājumiem, ka nu, tā ir nu, smaga, sāpīga, bet ļoti, ļoti laba psihoterapija. Un īstenībā caur politiku tu vari gan sevi izmainīt un pārdot sīknaudā, bet ja tā sīknauda ir ļoti liela, un tu gluži pretēji vari sevi atrast pašu. Bet, protams, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, un es domāju, kas man ir palīdzējis, es domāju, neizmainīties sīknaudā un atrast vairāk sevi, ir pārliecība, ka augstākā vērtībā dzīvē ir attiecības ar cilvēkiem. Un ne tikai tradicionāli, ko saka ģimene, bet vispār principā attiecības. Da kaut vai ar cilvēku, ko tu rindā stāvi vai ar draugiem. Kā tas ir būt sievietē 21. Gadsimtā? Džēmas podkāstā mēs runājam par seksu, resnumu, tievu, mākslu, literatūru, bērniem, karjeru, lockļiem un jebkopa vidu. Starp mums meitenēm runājot ar Džemmu Sudrabu. Nu, šī mums ir tāda īpaša saima, kurā ir vairāk sieviešu nekā jebkad. Un, nu, kaut kādi ieteikumi šeit jau iezīmēs, bet nu, ir arī diezgan skaidrināms, ka arī valstīs, kurās darbojas kvotu sistēma, sievietes izvēlas nebūt politikā. Un tam ir daudz dažādi iemesli. Es domāju, tavs stāsts arī ir... Es domāju, sievietes diezgan skaidri apzinās šo te, ka ir tik daudz lietu, ko var izvilkt, un viņas var sist pa tik daudzām vājajiem punktiem, ka tas vienkārši nav šīta vērts. Un, jo, nu, kaut arī īsmā labs piemērs, man liekas, ir Marija Golubē. Es domāju, TV net noteikti gāja cauri, tā kā jaunievēlēto deputātu sarakstam, nu tā, kas te mums tiek kāds pedofīls, varbūt narko... Oh, wow, Marija Golubē, va? Tā kā ieliksim viņas bildi, kur viņa izstāstā drusku ļaunprātīgi. Nu, labi, varēja ilgi daudz sliktāk, jo, man liekas, ar sievietēm ļoti bieži tas, kas tiek izdarīts, vienkārši, nu, labi, ar sievietēm un ar šleseru. Ja? Kur vienkārši cilvēks izstāsta, nu, tā nav jālas, tas rastu skairzin, ka debīls tas cilvēks ir. Ne? Un, bet, nu, viņa ieliek to bildu, un, jā, kad tāda homoseksuālā deputāta Marija Golubē cīnīsies par viencību un pāru attiecību, tur partneru attiecību likumu. Un, lai gan šī ziņa ir patiesībā nu, forši, jā, vai ne, kāds cīnīsies par šo tie jautājumu Latvijā, bet ne jau tāpēc viņi to ielika. Viņi atstāja vaļā komentārs, un tad mēs visi šeit tēlojam, ka īstenībā redakcija nebija nejausmas, cik briesmīgi būs komentāri, un ka viņi būs homofobiski, tāpēc kāds šoks. Tur visi vienkārši žļurga, tā ir, kā viņi nezinātu, kas tur notiks. Bet paklausies, man atkal ir ieteikums, ja man aizvelk uz ieteikumiem. Viens ieteikums ir nelasīt komentārus. Jā. Tas ir trusku nu, strausa politika, bet es domāju, tur var, ja tev vajag darba dēļ, jā, nu, tad var sadalīt, kurš ir mazāk jūtīgs par to tēmu un lasīt komentārus. Otrs ieteikums arī no prakses – lasīt komentārus. Nu, Facebook arī ir komentāri pareizi. Un ja tev uzkrīt nu, klaji naidīgs vai uzvārdarbība aicinoši, es iedošu, nosūtīšu, ja kādam interesē, tā kā templētu par to, kā uzrakstīt iesniegumu valsts policijai. Un es jums varu apliecināt, es esmu to darījusi. Un, piemēram, viens puisis, kas rakstīja nenormāli naidīgus komentārus pret homoseksuāliem cilvēkiem Facebookā, tas ir viens no retajiem gadījumiem, kur ātri, bez trokšņa, tas tika izmeklēts. Nu, tur bija interesanti gan tā pratināšana, ja mēs valsts policijām prasīja, tā jūs izlasījāt komentāru, mums tagad ir jāpieraksta, kurā vietā jūs bijāt, kad jūs to izlasījāt Facebookā, es nezinu, es lasīju telefonā, bet kurā vietā jūs atradāties, nu, es taču neatceros, kurā, un ko tas nozīmē, nu, kāda starpība, kurā vietā es lasīju telefonā Facebook komentāru, bet tas iznākums ir tāds, ka notiesāja. Un es domāju, pilnīgi ideālā variantā viņam nepiesprieda tam jaunajam cilvēkam sodu, nu, kas par, es saprotu, nu, kas man šeit
būtu pārspīlēti, jā, nu tā kā sodu, vai tu nosacītu, vai vēl kaut ko. Viņa atzina par vainīgu, un es domāju, ka viņš diezin vai vēl kādreiz rakstīs šādus komentārus, jā. Tā kā tas atkal ir par jautājumu, ka tu, nu, tu rīkojies, ja tev šķiet nepieņemami, nu kas tur ir uzrakstīt vienu iesniegumu? Nu jā, tā reportēšana ir, man liekas, arī vienkārši kaut vai redakcijai, jā. Jo, protams, it kā var nelasīt, bet no otras puses, jo vai tur ir šis te, tā kā, izšķiršanās jautājums, kas bija arī tajā diskusijā, kas bija, kurā piedalījās Rodžers Linkevičs un Ivars Austers, un tur bija valsts policijas pārstāve. Evita Lipa arī piedalījās šajā diskusijā. It kā varētu tērēt laiku arī, lai atbildētu ar šiem komentāriem, diskutēt. Un Lolita Thompson viņu vadīja. Uh-huh. Un tad viņa teica par to, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas līdz ko sākas runāt par ebrejiem, tad tur kaut ko rakst. Uh-huh. Un viņa saka, uh-huh. viņa dažreiz iet, viņa skatās, ka ir daži cilvēki, kas tērē ļoti daudz savu brīvā laiku, lai skaidrot, lai mēģinātu uh-huh. skaidrot, ka nav tāda žīdmasona sazvērstības. Nav? Un, jā, nu, it kā, es nezinu, neesmu īsti pārliecināta. Ne. Bet, nu, tā viņa saka. Nu, bet labi, ko, protams, ka viņa tā saka, jo viņa taču Lipkas muzejā strādā. Un skaidrs, no kuriem dabū naudu. Un šis arī būs jāgriežāk. bet tas tikai palielina komentāru skaitu. Un jo vairāk komentāru, jo lasītāks raksts, jo augstāk viņš iet statistikā. Un, nu, protams, jo tā kā tāda naidu rosināšāka tēma, jo vairāk ir to komentāru. Un tādā ziņā pat arī... No lasi vai nelasi viņus īstenībā, man liekas, ka nu, bez vienai būtu jāgriež nos komentāri vai arī tad jānosēdina kādu pie vienošiem trakstiem, par kuriem redakcija zin, mm. ka viņš ir naidu rosinošs, jā, un viņi zin, mm. viņi zin. Un kādā veidā risināt, jo, protams, cita lieta ir, par ko mēs runājam arī, ir, ka, jā, ka jāziņoja policijai, bet tas viss ir ļoti... Kamēr policijai nebūs daudz gadījumu, no kuriem izvēle, lai kas veidos to izpratni par to, kāda ir tā naida runas, kāds ir tas naida runas laukums Latvijā, viņiem arī ir ļoti grūti, tad viņi tiešām koncentrēs uz to, kurā bet, brīdī, ja kur tas lasīts. Bet, ja tu neziņo, tad arī viņiem nevar nu, būt tieši tā prakse. Jā. Nu jā, to var darīt elektroniski, kas ir tā labā lieta, ka nav obligāti jāiet uz policijas iecirkni, kā stāstīt par komentāru, ko tu TV net esi izlasījis, kas arī varētu, es domāju, iecirkņa inspektors kaut kāds padarīt niknus. Nu, tad mēs tā pamazām beigsim, jo es nojaušu, ka mēs esam pāris stundē nedaudz, bet vēl pirms mēs beidzam šo sarunu, mēs te visu laiku par tiem iet, es izmantošu šo te iespēju, kad acīm redzot tev, tu esi gatava dot ieteikumus, tad ir vairāk sieviešu šajā saimā, un ko tu viņām, kāds būtu tev ieteikums, kā izdzīvot šo, un ko darīt sievietēm, kas varbūt domā par to, ka viņas varētu balotēties, būt sarakstos nākamajās vēlēšanās, kaut kā mums ir progresīvie, kur daudz sieviešu, tā skaitā vadībā tādi ceļa vārdi. Nu, gatavoties tam, es aicinātu necerēt uz tādiem ātriem panākumiem, ja, jo tā ir daļa spēles, ja tu negribi pazaudēt sevi, un ja to rezistenci pret kārdinājumiem, manuprāt, viss noturīgākā veidā var uzbūvēt to karjeru politikā, veidojot salīdzinoši, nu, tā kā, nu, ne lēni, bet pa soļiem, ja? Nevis tur brīkš brākš saraksts meklē līderi, jūs... Hops, pat neiestājas partijā, ievēl, nu un mauks, jā. Nu tagad baigi, nu tas saiet deputātā, tad ir daudz augstāks risks, ja jūs negatavu saiet, man absolūti, un tad tu sāc, un par tavu labāko draugu kļūst tavs mandāts, jā, un tad tu sāc par sevi domāt kategorijās es un mans mandāts, jā. Nē, nu, bet tas ir nopietni, tā ir ļoti, nu, bīstama sērga, un tā ir vienlīdz pakļaut vīrieši un sievietes, no tā, ka tur nav starpības. Un es aicinātu īstenībā nelūkoties uz to, nu, tā kā dzimumu atšķirību, jo, nu, ja tad mēs savā veidā, nu, arī tā kā kurinām drusku to stereotipu, jo es domāju, kā sievietes ir atšķirīgas, tā vīrieši ir atšķirīga, un mēs principā runājam par
man tā atskaita sistēma ir cilvēks, cilvēcīgs, nu, tā ekonomika jābūt ekonomiskai, ja? Bet nu, cilvēks cilvēcisks ar kaut kādu empātiju, ar spēju sadzirdēt kaut ko vairāk nekā tikai savu runāšanu, un tādi ir gan vīrieši, gan sievietes. Bet, nu, vienkārši, nu, labi, tāda māsu solidaritāte, tā ir liela lieta, un man neuzdeva jautājumu, tur bija tā kā gatavojoties šurp, kas ir, nu, tādas lietas, pa ko lepojās, un tā viena lieta, pa ko es lepojos, ir tā, ka tā politiskā darbībā, ka mums ir liberāla partija, ja, mums ir liberāla. Mums ir pirmo reizi atklāti liberāla frakcija Saeimā, 13 cilvēki. Var viņiem ticēt, var neticēt, var domāt, vai tas ir schēmu pēc vai kā, bet es to uztveru kā vienu lietu, ko es jūtu, ka tas būs paliekoši, ko es tā kā mani bērni, tas šis arī ir viens, tas pars ir viens tāds mans bērniņš. Un kad es redzu Mariju Golubevu Saeimas prezidijā, tad es domāju, ka visas tās radības mokas pilnīgi noteikti ir bijušas tās to vērtas. Jo viņai ir simbols tam, ka pilnīgi noteikti var labāk, nu, ka var būt labāk, ka mēs varam būt atvērtāki, mēs varam būt normālāki tādā labā. Nevis normālāki, lai neizlienu, nevis vienāds, bet normālāki tajā atvērtības ziņā. Tā kaut kā. Un draugi tos kopie. Tas ir, bet tas jau ar politiku vai bez politiku. Jā. Liels paldies, Ilze, ka tu atnāc. Un es nespēju noticēt, ka tu esi atnākusi savā dzimšanas dienā uz šejienu uz Aleponi. Un mums ir divas nelielas dāvanas. Tātad viena ir tā, ko dabū viss sievietes, kas atnāk. Tā ir šī brīnišķīgā kruzīte ar krūtīm. Ja? Lai tu atcerētu... Nu, ar ko gan līgā. Citu, vai ne? Jā, un arī... A kāpēc sievietēm ar krūtīm? A kāpēc tas nav jaukts? Kāpēc? Kāpēc nav vīrieši? Vīriešiem mēs būtu arī liels krūts, es jau tevi informētu, un varbūt jā. Dažas no tām arī ir vīriešu krūts. Labi, tas... un arī no Aleponijas sveiciens un no mums sveiciens vīna pudeles. Ceru, ka tu varēsi nosvinēt godam šo dienu. Un liels paldies tiešām, ka tu atnāci. Es teicu, ka jāiet prom vai varam? Nē. Nē, tas ir. Nē. Starp mums meitenēm runājot. Par to notizlošanos. Tu esi bīzla! Kur tu pēdējā laikā esi notizlosies? Pēdējā laikā? O, ne, nu tā ļoti sadzīviski, te klāt ir mana ļoti, ļoti mīļa draudzene Ilze arī, un es biju te kā gadu Amerikā, un Ilze atbrauca ciemos, un es biju šausmīgi, nu, tā kā nogaidījusies, un ļoti gribējās mājās, un ļoti gribējās Ilze satikt, un mēs godam atzīmējām savu satikšanos pēc ilgāka laika. Un tad bija sajūta, ka ir obligāti jābrauc rādīt Ilzei naksnīgā Vašingtona. Un es biju sagādājusi arī Ilzei riteni, un man bija mans ritenis uzticams draugs. Un mēs braucām, tas bija vēl nakts, un tad mums vēl bija pit stops pie Lincolna. Un es kļuvu par Vietnamas kara memoriāla upuri, jo es nepamanīju bedri un pārmaucu pāri riteņa stūrai, laikam uzkritu. Man liekas, ka es uzkritu uz tā priekšējā rata, saliecu ratu. Es domāju, ka ielauzu rību. Un tad mēs vilkāmies mājās, to riteni nevarēja pastumt, jo viņam bija tas rats tā čupā. Un tad, ka to riteni pus nesa, pus vilka. Un tad nākamā rītā bija baigā gandarījuma sajūta. Godam satikšanās draudzenī nosvinēta. Nu tāda pēdējā laika sāpīgākā notizlošanās. Tas ir ļoti, ļoti labs stāsts. Un Amerikā nav nekāds joks salauz strīpes, šis būtu tā kā 100 000 uzreiz jāmaksā. Es lai sevi neapbēdinātu, negāju nokonstatēt to faktu. Drusku 3 nedēļas elpoja seklāk, un tad jau
pārgājas.